Pašā Ventspils pilsētas centrā šogad ar pacēlāju palīdzību tika veikts kāds svarīgs uzdevums. Izkrāsoti un zaļās vestēs ietērpti mājas fasādes rūķi. Ēku 120 gadus vietējie iedzīvotāji sauc par māju rūķiem. Šajā ēka raisīs daudzu mazo ventspilnieku fantāziju, tomēr tas, kāpēc mājai izvēlēts tieši šāds dekors, vēstur klusē. Rūķīšu mājas rūķiem šogad 120 gadi. Šeit uz stūra ir rūķis Driksons un mājas ziemeļu pusē rūķītis Barbelītis. Vivitība rūķa Čiekurs ir viena no 8 dzīvokļu īpašniecēm un viņas aicinājumam ēku atvērt apskatē un īpaši izdekorēt Ziemassvētku laikā atsaukušies visi kaimiņu dzīvokļi. Tieši Vivits dzīvoklis ar numuru 7 iemūžināts ir rakstnieca Lemdotes Sēles grāmatā bērniem, kas devis papildus impulsu šo vietu padarīt pieejamu un apskatāmu. Nu šeit nākot iekšā rūķīšu mājā, šeit ir neliela vēsturiskā informācija, kur var izlasīt, kad tad šī nama rūķi piedzimuši. Un šeit arī mēs esam apkopojuši senos dekorus, kādi vēl ir palikuši rūķīšu mājā. Arī pirmskara laikā bija šeit īres nams, kur ir dzīvojuši, arī nu kā jau tie, kas īrēja. Un visslavenākais šī nama iemītnieks ir bijis Ventas balss redaktors Feliks Nātiņš. Ventspils rūķis Čiekurs ir veicis arī kādu vērtīgu darbu, apzinājis daudz dažādus Latvijas rūķus un aicinājis tos reģistrēties vienotā Latvijas rūķu reģistrā. Tajā ir gan rūķu kolekcionāri Helga no Rīgas, gan Rūķupe, gan Čuču muižas rūķi, arī Ēdols pils rūķīšu ozols, kas ir senākā teika par rūķiem Latvijā. Latvijas rūķu reģistrā ir iekļauti teikas un leģendas par rūķiem, geogrāfiskās vietas. Un apzīmējumi rūķu vārds nosaukumā un uzvārdā. Rūķu gars mākslā, literatūrā un mūzikā, rūķu tēli Latvijā. Tik daudz fantastiski rūķi darbojās pa visu Latviju. Vairāk gan, protams, rūķi ir Kurzemes pusē. Vai tu zini, kur ir rūķīšu pludmale vai pludmale rūķīši? Salu krastos. Nu, tad ir ezers rūķis Valkā, Ērģemes pusē. Tad, protams, ir arī augšrūķu iela, lejrūķu iela, ciems rūķis. Zināt, kur ir? Salaspilī. Un tur arī ir rūķu dārs ogas baudai, kas audzē ogas tuneļos. Un, protams, visiem zināmā rūķīšu tēja kolekcija, ja īstenībā ir pa visu Latviju. Rūķīšu mājiņu Ventspilī varēs apskatīt vēl līdz gada beigām, iepriekš gan vizīti piesakot rūķim Čiekuram. Neviens šeit šajā namā iepriekš nav bijis saskāries ne ar mājas dekorēšanu, nu tādu vai ne, ne ar rūķu cepurēm, ne ar teātri, protams, vispār nekā. Bet tad, nu, kā nu kurš rūķis, kurš cepa pīrāgus, kurš plācmaizes. Un, protams, domājām, kā tad šo rūķīšu māju dekorēsim. Bet uz mājas 120. Dzimšanas dienu bija uzaicināti visi, kas vien vēlējās. Īpašās mājas kaimiņi bija sapūsušies un sarūpējuši cienastu, bet dejot un paskatīties uz augšu, aicināja horeogrāfes Svetlanas Grundmanas deju grupu ar nosaukumu Deguntiņš uz augšu.